траву, в сад его лет, снова ленись. Трава, спей со своих звездей. Šovakar mēs esam sapulcējušies šeit, Ķeguma tautas namā, lai sveiktu cilvēkus, kuriem patīk tas, ko viņi dara. Ķeguma novada sporta laureāts 2017 ir atklāts. Sportists ir cilvēks, indivīds, kurš apzinās vārda nozīmi mērķiecību. Kurš apzinās to, kā pārvarēt grūtības, lai spētu uzvarēt. Kurš apzinās to, ko nozīmē vārds disciplīna. Un spēcīgs izkopts raksturs. Sportists, lai sasniegtu savu mērķi, cīnās ne tikai ar pretinieku, bet arī ar sevi pašu. Un sportists apzinās to, ka neviens viņam neko tāpat vien nedāvinās. Lai uzvarētu, ir jācīnās. Ir tā viena kategorija cilvēki, kas palīdz sportistam. Tie ir līdzjūtēji fani, kas tev atbalsta, to spēju noticēt un iedvesmot. Un ja tu sadzirdi šos vārdus, atbalsta vārdus stadionā un redzi latviešus, un kaut vai arī nav latvieši, un ar Latvijas karogu, bet atbalstītāji, tad tas vēl dod lielāku stimulu cīnīties. Un reizēm nav galvenais pirmā vieta, ir galvenais pārvarēt sevi, noticēt sev. Tiešām cīņa un spriedze šajā sezonā viņa liepa pār visām malām. Man tiešām prieks, ka man izdevās tā visu sezonu un izdevās piepildīt savus mērķus. Ir viens moments, kas man vienmēr tajā savā sporta ikdienā, sporta sacensībās patīk, kad komentētājs, pieminot manu vārdu, Jānis Prižojats, un vienmēr blakus vēl ir Ķeguviens. Es vienmēr ļoti lepojos ar to, ka es nāku no Ķeguma.